Re, viss ēters ir te! Vēsturisku lidmašīnu kopijas un visdažādākie akrobātikas triki šodien bija vērojami Ādažu lidlaukā, kur ar krāšņu šova tika atzīmēta 15 gadu jubileja. Tā kā laikapstākļi bija labvēlīgi lidošanai, lidmašīnas gaisā pacēlās vienā aiz otras un skatītāji netrūka. Vairāk stāst Dacis Tirāne. Garā rindā Ādažu lidlaukā apskatē izlikti visdažādākie lidmašīnu modeļi. Daudzas pašu klubu biedru liktas kopā un skrūvētas. Ik pa brīdim kāda no tām paceļas gaisā, liekot skatītājiem pacelt skatu uz debesīm. Šova kulminācija ir Lietuvā radītā vēsturiskā lidaparāta kopija, ar kuru 1933. Gadā lietuviešu amerikāņu piloti Stepons Darjus un Stasis Ģirēns izlidoja no Ņujorkas uz Kauņu, lai uzstādītu lidojuma attāluma rekordu. Veiksmīgi šķērsojuši Atlantijas okeānu, viņi traģiski gāja bojā Polijas teritorijā, pavisam tuvu plānotajam lidojumu mērķim. No pilota kabīnes izkāpja bijušais Lietuvas prezidents Rolands Paks. Viņa mērķis ir veikt līdzīgu lidojumu no Čikāgas. Pagaidām notiek sagatavošanās. Tas būs pats brīnišķīgākais piemineklis šiem lidotājiem. Tas ir pirmkārt, bet otrkārt mēs esam stipri tad, kad mūs vieno kāda kopīga ideja. Plašas skatītāju ovācijas izspēlinās arī Nacionālo bruņoto spēku izplatņu lēcēji, kas desantējas ar Latvijas karogiem. Viņus gaisā paceļ modernizēta AN-2 lidmašīna, jeb tā dēvētais kukurūzņiks. Bet vairums skatītāju aiztur elpu, kad piloti sāk gaisā veidot tā dēvētās nāves cilpas. Viens no pieredzējušākajiem nāves cilpu veidotājiem, pilots Aleksandrs, stāsta, ka gaisā jūtas daudz labāk nekā uz zemes. Sapņoju, kad man bija 5 gadi. Jā, es pirmreiz redzēju lidmašīnu, tādu kukurūzņiku, AN-2 zem Cēsisa. Jā. Es tur dzīvu Cēsisa. Jā. No 5 gadiem es točno zināju, ka man vajag lidot. Tie, kuri vēl tikai sapņo par lidošanu, varēja izmēģināt bezpilota lidaparātu vadīšanu internetā, un gribētāju netrūka. Ar šito jūs priekšu un ar abiem džojstikiem vējas pagriezienu. Jā, mēģinu tagad pats. Mājās man ir tur 2 droni, es kādreiz ar viņiem tur darbojos. Kā tev sauc? Ričards. Marcel, bišķi labāk iet? Jā, bišķi labāk. Bet kamēr mazie sapņo par pilotēšanu, sapņo arī pieaugušie. Aivars un Jurijs veido kopiju leģendārajai izlūk lidmašīnai Blériot, ar kuru franču aviators pirmo reizi 20. Gadsimta sākumā šķērsoja Lamanša jūras šaurumu. Viņš tiek atjaunots ar tādu domu, kad nākošu gadu uz augustu mēs vēlētosim pacelt gaisā. Diezgan jau daudz darba izdarīts ir. Palicis tikai ir dzinējis vadība un apvilkt viņu, jā, bet nu, principā tāda plāna ir, ka nākamgad varētu mēģināt jau kurbulēt iekšā. Jā. Jautāt par to, kas tik ļoti vilina debesīs, entuziasti atbild, ka tā ir brīvības sajūta, kuru debesīs var izjust vislabāk. Dacis Tirāne, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.